Re, viss ēters ir te! Latvijas televīzijas aptaujātie speciālisti lielākoties uzskata, ka pašlaik izstrādātais piedāvājums vēl tiks koriģēts un arī atbalstam paredzētā summa pirms vēlēšanām vēl varētu tikt palielināta. Un par to turpina Zandu Ozola Balode. Latvijas Bankas pārstāvis Uldis Rutkasta izstrādāto atbalsta piedāvājumu uzskata par sabalansētu. Viņš norāda, ka viena no plāna daļām mērķēta uz mazāk turīgajiem iedzīvotājiem, bet otra daļa palīdzēs gan ģimenēm, gan ekonomikai, gan netiešā veidā arī uzņēmumiem. Apstākļos, kad strauji aug pārtikas enerģijas cenas, un tā ir ļoti būtiski šo maisaimniecību patēriņu sastāvdaļu, tad šie mājokļi pabalsti vai, teiksim, katru mēnesi piemaksa pensionāriem ar zemākām pensijām, tas, man liekas, ļoti atbalstāms un vajadzīgs pasākums. Otra daļa ir energo cenu sadārdzinājuma zinām kompensācija, kas arī noteikti ļoti palīdzēs gan daudziem cilvēkiem, gan ekonomikai kopumā, jo strauji augot cenām, pieaugot izdevumiem par apkuri, elektrību, skaidrs, ka cilvēki patērēs mazāk, un tas arī ekonomikā gada beigās būs redzams, ka, jo ekonomikas aktivitātes ticamā gada beigās palēnināsies diezgan nozīmīgi. Runājot par cenu pieaugumu pārtikai, ekonomists Pēters Strautiņš norāda, cenas jāvērtē kontekstā ar ienākumiem, un salīdzinot pašreizējo situāciju ar to, kas bija pēc dišķibeles, cenu lieciens lielai sabiedrības daļai šoreiz neradīšot nepārvaramas problēmas pārtikas iegādē. Ko nevar teikt par enerģijas cenām, kam pieaugums varētu būt mērāms pat reizēs, un te atbalstu vajag. Strautiņš uzskata, ka pašlaik izstrādātos atbalsta pasākumus valdība vēl mainīs tuvojoties vēlēšanām, palielinot atbalsta summu. Es sagaidītu, ka tās summas būs lielākas nekā šobrīd minētie nedaudz vairāk kā 300 miljoni. Bet es arī nesagaidītu kaut kādu pilnīgu leiputriju, es nesagaidītu, ka valdība pilnīgi tā kā pasargās Latvijas iedzīvotājus no tā, kas notiek pasaules tirgos. Tas, pirmkārt, tas maksā ārkārtīgi dārgi, un otrkārt, tas arī mazinātu cilvēkiem vēlmi vai nu siltināt mājas, vai mainīt enerģijas veidu. Svetbanka ekonomiste Agnese Būciniece šajā plānā saskata valdības centienus mērķēt atbalstu uz sabiedrības trūcīgāko daļu un grupām, kas vairāk pakļautas nabadzības riskam, piemēram, pensionāriem un cilvēkiem ar invaliditāti. Attiecībā uz to, ka tie kompensēti energoresursu cenu sadārdzinājums tiek kompensēts visiem cilvēkiem, tur tas, protams, nav ideālais variants, nu vismaz no teorijas viedokļa noteikti nē, jo tas nozīmē, ka tas skar arī tādus cilvēkus, kas teorētiski nu, varētu arī paši tikt galā, bet no otras puses es saprotu, ka nevienmēr teorija strādā praksē, un diemžēl ir arī jārēķinās ar administratīvo slogu. Būciniece norāda, ka pārlieku dāsnas atbalsts nozīmētu nevien lielāku aizņemšanos, bet arī augstāku inflāciju, taču atbalsts ir nepieciešams, jo atsevišķās pozīcijās sadārdzinājums lielai daļai citādāk var kļūt nepanesams. Zandu Ozola Balode un Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.